pirmais ritenis. Funkcionāls. Funkcionāls kuliņš. Tad vienkārši neviens nesēdies tajā galā vienīgi. Bet skat. Es par iztās panorāmi par labi iztās. Tur ir skaļas medenes bildē. Ļoti laba vieta. Un kā ir? Ērti? Jā. Patīk? Jā. Jā. Tas ir labi. Mans suliņš gatavs. Tā viss. Suliņš piekrāsot. Piekrāsot. Tā, tas man jau tikai zārts.